Latvijas mūzikas anarhijas karalis. Tā Juri Kulakova raksturojusi Ieva Akurātere, kuras balsī skan liela daļa Kulakova dziesmu. Viņš gan pats izteicies, ka tā nejutās, vismaz neapzināti. Tās banaltātes, kas tur tajos laikos tās padomu laiku estrādes dziesmiņas, ja tās man šķepināja, godīgi saku. It kā mūs tur uzskata par baigiem disidentiem, bet mēs bijām par mūziku, par ideju, par mākstu. Jau pie iestāšanās Līvānu bērnu mūzikas skolā skolotāji esot teikuši, dziedāšanā Jurim būšot tikai divnieki. Tomēr viņš patiesi redzēja sevi mūzikā, sāka mācīties spēlēt akordeonu, apgūst taustiņu instrumentus trompeti, viņam vienam no pirmajiem Latvijā esot bijis sintezators. 1978. Gadā pievienojās grupai Menuets, bet pēc laika viņam vajadzēja ko skaļāku, dzirkstošāku, trakāku, un 1980. Gadā radās Pērkons. Tā spēlēcības fona uzjumdīt, jā, brīvības gara. Un arī skatuves, brīvdomīgais gars, teatrāls mazliet izpausmēs, pirotehnikas, kas man arī likās ļoti svarīgi. Juri Kulakovu no Pērkona nav iespējams nodalīt. Viņš dzirdēja, ko savā dzejā teica Māris Melgalvs un Klāvs Elsbergs. Esot izklājis dzejoļus plaši sev priekšā, skatījies, lasījis iegrimis, kamēr dzeja viņu pārņēmusi un nošu lapas pierakstījušās. Gan par Pērkonu domājot, es ļoti koncentrējos, lai tas skaņdarbs būtu ko vērts. Juris Kulakovs bija ļoti patiesis un sirsnīgs cilvēks ar nenodzēšamu, radošamu dzirksti un nepārspējumu originalitāti. Viņš spēja mūzikā pateikt to, ko citi nevarēja vai baidījās. Un kad gan sabiedrībā, gan mūzikā jau drīkstēja teikt visu bez aizplīvurojumiem un zemtekstiem, Juris Kulakovs savu urdošo muzikālo nemieru ielika teātra un kormūzikā, instrumentālā kamermūzikā un sirdi plosošās kantātēs. Komponēšana man ir rada stresu un atbildību ļoti nopietni. Un jā, sabiedrības uzmanība, kuru jāattaisno, un tautas mīlestība, jā, ja mēs runājam tā augstos toņos. Neatvadīsimies! Jurim Kulakovam mūzika bija valoda, kurā nav iespējams nerunāt. Tāda, kura skan klavieru dzidrumā, trompetes skaļumā, akordeonu skumīgumā, bungu rīboņā, sintezātoras piedzīgumā un pirotehnikas spridzīgumā.